Re, viss ēters ir te! Ziemai beidzoties uz ielām pamazām atgriežas motociklisti. Tūkstošiem zirga spēku, kas pierūcināja Rīgu, šodien lika apstāties autobraucējiem un kājām gājējiem. Ar īpašu braucienu motociklistu vasara Latvijā kārtējo reizi ir oficiāli atklāta. Šogad atklāšanas pasākumam dots nosaukums Miera maršs un tas veltīts Ukrainas atbalstam. Turpina Madara Līcīte. Tik lēsts, ka vienkopus pulcējušies pat 3000 motobraucēji. Pirmā pieturvieta krastielā, lai pēc tam dotos garā izbraucienā pa Rīgas ielām uz Spilves lidostu. Sezonas atklāšanas parāde ir brīdis, kad motobraucēji īpaši uzpošas. Gan paši, gan izdēļos savus spēkratus. Es pagājušajā gadu nopirku motociklu, un šogad ir pirmā sezona, kad es varu tā kārtīgi atklāt viņu. Un nolēmu, ka jāpiedalās, būs vēl labs laiks ir. Kāds ir sajūtas būt starp tik daudziem citiem braucējiem? Excellence. Es nebiju gaidījis, ka būs tik daudz cilvēku īstenībā. Sajūtas ir superīgs. Nu, cilvēki, kas ir līdzīgi domājoši brauc ar motocikliem, es negaidīju, ka Rīgā tik daudz ir īstenībā. A, ļoti labs sajūtas. Man patīk, ka sezonas atklāšanā var atbraukt uz laukumu un ir saulainā diena. Jā, labs laiks, laiks apstākli tādi, jā. Ar moci var pabraukt, kā karstums, mašīna netiktu. Jāterē degvielu, kondicionēru strādā, visā te vējiņš. Forši sajusties kopā, pačupoties, sajust to motociklu atmosfēru, pabūt kopā ar līdzīgi domājošiem. Nu, jauk pavadīt laiku. Katru gadu pulks paliek, kad ir lielāks un lielāks. Policija visiem braucējiem atgādina par prātīgu braukšanu, gan ievērojot gaisa temperatūru un motocikla riepu saķer ar asfaltu, gan atsvaicinot pa ziemu zudušās iemaņas. Madara Līcīte, Ivars Šepickis, Latvijas televīzija.